Re, viss ēters ir te! Jau rīt Meža parka lielajā aizstrādē dienā, divos dienā norisināsies atbalsta koncerts Palīdzi celties, kas tiks veltīts ukraiņu bēgļu bērniem un ģimenēm. Visi par koncertu biļetēm gūtie ienākumi tiks ziedoti ukraiņu bērnu psiholoģiskajam atbalstam un ārstēšanai. Vienlaikus tiks veidota bērnu zīmējuma siena, tāpēc arī paši mazākie atbalstītāji ir aicināti nest savus mākslas darbus vai radīt tos pasākumu laikā. Un vairāk mēs jautāsim bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētājai Lienai Dambiņai. Labrīt, Liena. Labrīt. Labrīt. Atgādiniet, lūdzu, kam tad pieder šī iniciatīva par koncertu rīkošanu? Vai tas bija fonds, kas nāca ar to klājā? Jā, nu tas bija mūsu fonda viens no lielajiem atbalstītājiem, mecenārs Džons Taulīs. Ideja un iniciatīva bija viņa. Un tad visi mēs apkārt vienojāmies ap šo ideju un sākām jau praktiski organizēt, lai koncerts rītdien tiešām varētu notikt. Līdz šim ziedotāja aktivitāte, cik liela ir bijusi, vai tas jau ir zināms? Jā, nu šobrīd ir nopirkts aptuveni 1500 biļešu, bet mēs redzam, ka cilvēki ziedo arī uz bērnu slimnīcas fonda bankas kontu. Līdz ar to cilvēku atsaucība ir, un vakardien man bija iespēja būt klāt arī mēģinājumā koncertu, redzot, ar kādu sirsnību un atdevi 35 mūziķi ir gatavi rītdien kāpt uz skatuves. Nu, es domāju, ka tas koncerts varētu būt tiešām emocionāli ļoti, ļoti skaists. Ja mēs par pašu koncertu saturisko struktūru par uzbūvi runājam, vai koncerts, kur nosaukumā, kā mēs jau pieminējām, ir bēgļu ģimenes ar bērniem, arī domāts vairāk ir ģimenēm ar bērniem, vai tas tomēr tas fokus ir krietni tāds plašāks? Var nākt, protams, ik viens, bet jā, mēs gribam palīdzēt Ukrainas bērniem un ģimenēm, un šo koncertu mēs arī rīkojam dienas laikā, lai ik viens vecāks varētu kopā ar saviem bērniem apmeklēt koncertu. Mēs zinām, ka šis laiks mums visiem arī ir tiešām emocionāli ļoti, ļoti grūts, un arī bērni jūt uztraukumu un bailes un pārdzīvojumus, un manuprāt, tas ir tāds ļoti jauks veids, kā būt kopā un palīdzēt ne tikai praktiski Ukrainas cilvēkiem, bet arī atbalstīt vienam otru. Un bērniem ir loma šajā koncertā, un mēs būsim parūpējušies, lai viņi justos ļoti labi un īpaši. Un Liena, vai arī mākslinieki no Ukrainas kādā veidā ir iesaistīti šajā koncertā? Jā, vakardien mūs uzrunāja ļoti, ļoti populāra ukraiņu mākslinieca dziedātāja Svetlana Loboda. Viņa bija dzirdējusi par šo koncertu, bija pamanījusi informāciju un izteica vēlēšanās piedalīties koncertā. Mēs esam ļoti priecīgi un pateicīgi. Un viņa patiešām rītdien arī kāps uz Meža parka lielās estrādes skatuves, lai kopā ar mūsu māksliniekiem atbalstītu savus cilvēkus un arī teikt paldies visiem mums Latvijā, kuri jau mēnesi nesautīgi palīdz Ukrainas cilvēkiem. Un es ļoti ceru, mēs zinām, ka rītdien tā laika prognoze nav tā labākā. Ja? Un uz to droši vien visiem jābūt gataviem, bet es ceru, ka neskatoties uz to, nu, mēs atnāksim, izkrāsosim Meža parka lielo estrādi, mums visiem tik ļoti svarīgu arī vietu Ukrainas karoga krāsās rītdien un palīdzēsim Ukrainas cilvēkiem un arī atbalstīsim viens otru šajā brīdī.